ievaldīja Floorball līgas spēles starp mainiekiem Floorball klubu Kurši un šīs dienas liepainieku pretiniekiem Valmieras floorballistiem. Komandas treneris Mārtiņš Krūms. Un šeit bija laba iespēja Ivo Popovam atklāt šīs spēles rezultātu. Izgājiens liepainiekiem. Liepainiekiem otro reizi jau iespēja tādā labā izgājienā. Teikt, iesvētīja, atklāja šo un vārtiņ. Nu, šeit piepildās sporta spēļu likums. Neiemet, tu iemet tev, liepainiekiem bija. Domāju, ka kurši noteikti. Un šeit, nu, šeit vairākās epizodēs tiešām rogājums glābi. Nenozīmē, ka liepainiekiem nevajadzētu domāt par aizsardzību un ir jau. Kā tikko pieminēja, tā Ingars Jansons iepriekš izvirzīja labā metiena pozīcijā Kostusev. Šoreiz pats nonāca laukumā šajā sezonā. Līdz šim pavadījis ir vārti! Par to, kā klājies Rimu Renko pēc nelielas pauzes, jo pats Gins Siliņš šodien aizvada jau piekto cīņu. Valmieriešu uzbrukumā laba pozīcija, vārti! Vārti labi izspēlēt kombināciju un Mārtiņš Kājiņš, 21. Numurs, panāk neizšķirtu. Labi nospēlē Kostusevs pret uzbrukums. Piespēlē vārti. Nu, Freimans pietaimējās, tēmējās pie vārtiem. Jansson piespēle adresāt nesasniedz, bet arī Valmier atbilda pretlaipnī vārti. Ričards Dēvids 18. Minūtē panāk jau 4-2. Jā, nu pagaid, o, nu šeit bija Dēvitam brīvs tukšais stūrs. Labs uzbrukums Valmierai un vārti. Individuāli labi nospēlēja 36. Numurs Ričards Eglītis. Iniciatīva, kas faktiski bija visu pirmo periodu. Un lūk, īsā laika sprīdī Valmier panāk līdzsvaru. Tā vienkārši pragmatiski spēlējot. Popovs pie tālā borta. Ilgsoši kontrolē bumbiņu un nu izkapāja Popovs. Lai arī viņš liepainieku treneris gan aicina vairāk kustēties. Es domāju, ka tas vairāk ir domāts uzbrucējiem, lai atbrīvotos, lai Rīgins Siliņš šodien savus vārds ir guvis. Ha! Kāds skaists gols, dāmas un kungi! Aniņš! Nu, faktiski no gaisa! Dēvids! Nu, varbūt, ka tas... Un! Gandrīz! Vies savā laukuma pusē, liepainieki, nu, līdzīgi. Spēles raksturu un manieru izpildu un atkal. Lūk, Valmierai patīk spēlēt periodu sākumus. Būs ko, 2 minūtes. Nu var. Un glābi, šoreiz glābi. Jaunā maiņa liepainiekiem laukumā. Šoreiz Rimarenko labi nospēlē vārtos. Un vārti! Un otro reizi, tikai otro reizi šajā mačā valmierieši izvirzās vadībā. Kaut kas jauns floorball mačos. Un bīstami! Šeit bija jābūt 8. Vārtiem. Valmierai šeit ļoti. Spēle ir atsākusies, 5 minūtes tikai aizvadīts, Gins Siliņš. Neizdevās Gintam šis rēdījums, bet apturēts viņš tik ar noteikumu pārkāpumu. Septiņi, septiņi. Vārti!
nevienādos sastāvos. Laba piespēle. Vins Siliņš. Un vārti. Ļoti priecīgs Kristaps Šērvits. Pretēji varēja būt diezgan. Jā, bumbiņi tā negribot nolēkāja tuvu. Valmiera uzbrukumā tās raidījums un vārti. Pret borta bumbiņi atleca, nonāca vārtu priekšā. Un kapitulē arī Mārtiņš Saulītis. Un šeit kļūda. Varbūt pat pasteidzās šajā epizodē par izpildīt metienu. Siliņš. Un vārti! Man jāredz atkārtojums šiet, ka mans slavētais Rogains vai tik nekļūdījās šajā epizodē. Viltīgs raidījums. Leņķis bija diezgan ass. Vārti! Damas un kungi! Kas par spēli šodien? Kas par floorballu? Nu šeit. Bumbiņi rido nedaudz garām vārtiem. Vēl 5 sekundes, 6 sekundes. Un tā ir uzvara mainiekiem. Aizraujošā cīņā rezultāts 10-9.